Biķernieki nav tikai sacīkšu trasa. Sporta bāze ir ļoti nozīmīgs Rīgas un arī visas Latvijas kultūra vēsturiskas objekts. Daudziem no mums biķernieki ir bijusi visa dzīve. Piepildīt ar ātrumu, ar motoru rūkoņu, tehniku un asām izjūtām. Jau 1959. Gadā sportistu sabiedrībā nostiprinājās pārliecība, ka tehnisko sporta veidu attīstība nav iespējama bez savas sporta bāzes. Autotransporta un šoseju ministrijas atbalsta solījumu iedvesmoti, sportisti uzsāka teritorijas meklēšanu tās būvniecībai. Meklējumi pavērsās uz Biķernieku mežu pusi, kur bija iespēja izdalīt apmēram 40 hektārus. Un šis bija tāds variants, kurā varēja sākt domāt jau par konkrētu trases ierīkošanu. 1960. Gadā Rīgas pilsētas izpildu komitejas un galvenā arhitekta akceptu par vispiemērotāko atzina 15 hektāru lielo zemes gabalu Biķerniekos. Trases idejas autors pieredzējušais motosportists Eduards Kiope kopā ar projektētājiem izpētīja tolaik Padomju Savienībā ievērojamākās sacīkšu trases, tādas kā Ņevas apli Pēterburgā un trasi Tallinā Pirites parkā. Un viņiem bija skaidrs, kas jāņem vērā, būvējot trasi Biķerniekos. Eduards Kiope ar Kārļu Ošiņu, abi divi ar motocikliem braukāja, izbraukāja visus meža ceļus un taciņas un iezīmēja, ja tā varētu teikt, nākotnes šīs lielās sporta bāzes sacīkšu ceļa trasi. Jaunās motorsporta trases projektēšana sākās 1962. Gadā. Projektēšanu uzdeva toreizējam Latvijas ceļu un tiltu projektēšanas kantorim. Būvdarbus sāka 1966. Gada janvārī. Trase tapa fantastiskā ātrumā. Pagājušā gadsimta 60. Gados ceļu būves mašīnas nemācēja ne veidot apmales, ne frezēt velēnas, ne tīrīt mežu. Šos, tāpat kā daudzus citus darbus, darīja sportisti un viņu ģimenes locekļi, sacensību tiesneši un centrālā automotokluba darbinieki. Vairāk nekā 10 000 stundu sava brīvā laika viņi sabiedriskā kārtā strādāja topošajā sporta bāzē. Cilvēku entuziasms vainagojās ar panākumiem. Ar aizraujošām moto sacensībām atklāja Baltijas reģionā pirmo profesionāli būvēto motošosejas trasi. Bet kā ar autosportu? Mēs šeit atrodamies Biķernieku sporta bāzē. Šajā trasē mēs startējām jau vairāk nekā 10 gadus, tāpēc katrs metrs, katrs solis mums šeit ir zināms. 60. Gadu sākumā autosporta mašīnas bija vienkāršas. Kādi automobīļi bija, ar tādiem brauca? Tanīs laikos nevarēju pateikt, ka ot, es braukšu tādām riepām vai tādām. Kādas mums bija, ar to braucām. Ar tad jau standarta mašīna. Šodien brauc sacīsties, rītā ar sievu brauc tālāk pa pilsētu. ...1967. Gadā Biķernieku trasē uzbūvēja sacīkšu ceļu otro kārtu. 3662 metrus garo ātruma apli autosportam. Biķernieku trasē Dzintara Volga, vilināja Volgas, Moskvičus un sacīkšu mašīnas. Startēja braucēji no Maskavas, Kīvas, Tallinas, Rīgas un citām pilsētām. Sešpadsmit apļiem.
ātrums 140 km stundā. Turpmākajos gados biķerniekos attīstījās arvien jaunas tehnisko sporta veidu iespējas. Kārtīnga laukums piesaistīja daudz jauniešus šim nesen aizsāktajam sporta veidam. Motors niķojas. Gas. Iestumsim. Bet 1974. Gadā atklāja motobola laukumu. Pavisam drīz stadionu apjoz arī Speedveja celiņš, kurā notika Eiropas junioru čempionāta braucieni, kā arī sacensības ar Zviedrijas un Polijas sportistu dalību. Speedvejs mūsu republikā ir samērā jauns sporta veids, tā pionieri bija daugavpilieši. Tagad spēkratī ar adatainajām riepām traucas arī par biķernieku izdeģiem klāto celiņu. ...2011. Gadā satiksmes ministrija lēma, ka pievienojot biķerniekus CSDD, trase tiks saglabāta kā nacionālā sporta bāze un kā tehnisko sporta veidu sacensību, treniņu, drošas braukšanas nodarbību, velosporta un citu kultūras un sporta pasākumu norises vieta. Mēs nevarējām pieļaut, ka šī lieliskā vēsturiskā trase aiziet bojā un uzņēmāmies šo lielo izaicinājumu, uzņēmāmies atbildību par biķernieku trases nākotni. Biķernieku trases malā pie pašas starta līnijas atrodas pirms vairākā 40 gadiem celtā pelēkā divstāvu māja. Leģendārā ēka var pastāstīt gan par biķernieku trases slavas gadiem, gan par tās lēno norietu vēl nesenā pagātnē, gan atzimšanu pēc trases nonākšanas CSDD pārziņā. Līdzās biķernieku trasei atrodas vēl viena kultūrvēsturiski nozīmīga būve, par kuru CSDD arī uzņēmies atbildību – Rīgas motormuzejs, senākais un lielākais spēkratu muzejs Baltijā. Savas gaitas, es varētu teikt, es sāku biķernieku kartingu trasēt, un tā solīti pa solītim, un šobrīd tev esi augstākajā pasaules čempionātā rallycrossā. Gan sportistiem, gan organizatoriem patīk biķernieku trases, konfigurācija, izkārtojums, tribīnes. Un arī sportistiem patīk šajā trasē braukt. Sākās viss ar dragreisu, kad pirmos dragreisus rīkoja sporta aģentūra biķernieki. 2007. Gadā paņēma savā paspārnē drifta disciplīnu un sākām kopīgi ar citiem organizatoriem un braucējiem attīstīt šo te sporta veidu. Рига имеет уникальное географическое положение, особенно для спидвея, потому что спидвей очень развит в скандинавских странах. Тут все рядом, там аэропорт, прекрасный город, обилие гостиниц. Biķernieku sporta bāze šobrīd izmanto kā tādu vispusēju priekš visādiem sacīkšu veidiem, kas ir gan autosports, gan kartinga trase. Tāpat laikā ziemā ir slēpošana, vasarā skriešana un vieta, kur cilvēkiem sevi nodarbināt. Šo te trasi uzskata daudzi braucēji un organizātori po unikālu, vismaz Austrum Eiropā. Biķernieki, tas ir absolūti leģendārs vārds. Un ir jādara viss, lai arī nākošās paudzes atnākot uz biķerniekiem ieraudzīt to pašu, ko esam redzējuši mēs, ko redzam šodien, ko mēs redzējām vakar. Tā ir trase, mešs, sacensības. Nekur citur vairs tik interesants un tik vēsturisks trases vairs nav saglabājušās. Un, kā zināms, šo vēsturi nevar nopirkt ne par kādu naudu. Trase tajā brīdī, kad šeit nenotiek auto vai motosporta aktivitāte, ir pieejama jebkuram cilvēkam, kas vēlas nodarboties ar sportu. Biķernieku kompleksā sporta bāze ir visas Latvijas lepnums. Leģendārā trase atzimst nākotnei, un arī šodien tā ir viens no mūsu sportiskā gara simboliem. Šeit Latvijas motosporta slavu kaldināja mūsu tēvi, mēs saglabājam šo trasi nākotnei.